Jā, tad man ir četri iznākumi tajā kopā, bet viņi nav elementāri, jo viņi sadalās vēl sīkāk. Varētu mēs to iznākumu kopu sadalīt kā pēc cipariem vai pēc bildītēm. Tātad tas ir, man viens iznākums ir, tiek izvilkts divnieks, trīnieks, četrinieks, piecinieks, sešnieks un tā tālāk tiek izvilkts dūzes. Ja? Tad šajā gadījumā būtu 13 dažādi iznākumi, bet arī tie nebūs elementāri, jo arī tos vēl var sadalīt sīkāk. Ja? Es ceru, ka ideja skaidra. Piezīme. Varbūtību teorijā. Turpmāk es īstenībā izmantošu tātad VT saīsinājumu. Varbūtību teorijā tiek pieņemts. Komats, ka jebkurš eksperiments, nu tas mēģinājums, ja, ir organizēts tā, komats, lai katram notikumam iespēja realizēties būtu vienādā. Tūlīt paskaidrošu, ko es ar to domāju. Caur piemēriem īstenībā. Tātad varētu būt tā, ka, nezinu, ka tas matemais kauliņš, ja, ir kaut kādā ziņā deformēts. Ja? Un tad ir kaut kādai pusē, pieņemsim, ir lielāka varbūtība uzkrist. Ja? Monēta nav deformēta. Otrais piemērs par to pašu kauliņu. Ja, varbūt tur kaut kāds, nu, ka viņš ir simetrisks un nav kaut kāds smaguma centrs kaut kur nobīdīts uz kādu no skaldnēm vai tam līdzīgi. Ja? Kauliņš, metamais kauliņš, simetrisks. Nu, šagadījumā arī ar smagumu centru tiešām īstajā tajā kuba centrā. Ja? Ja mēs runājam par kārtīm, tad teorētiski varētu būt kaut kādas iezīmētās kārtas. Ja? Tad nav iezīmēto kāršu. Nu, un cita veida. Ja. Labi. Apakš virsrakstiņš drošs un neiespējams notikums. Drošs un neiespējams notikums. Es te padzēsīšu, varat padomāt paši, ko jūs varētu intuitīvi saprast, kas ir drošs notikums un kas savukārt ir neiespējams. Vai varat kādus piemērus padomāt, kur mums varētu būt drošs notikums un kur mums varētu būt neiespējams notikums. Bet pirms tam nodefinēsim formāli. Tātad par drošu. Par drošu notikumu. Par drošu. Iekļuvās nenovēršamu. Tādā nozīmē, ka viņš noteikti notiks. Ja? Par drošu, jeb nenovēršanu notikumu sauc notikumu, komats, kurš neizbēgami realizēsies
sies katrā mēģinājumā. Katrā tajā mēģinājumā, jeb eksperimentā. Mēģinājumā. Un tātad tu apzīmē ar to jau zīmīti omega, ar to omega zīmīti. Nu, analoga definīcija, ne analoga, bet, nu, var teikt pretēja, par neiespējamu, te es likšu pēdiņus, tad par neiespējamu notikumu, sauc notikumu, kurš, komats, kurš nevar realizēties, nevienā mēģinājumā, kurš nevar realizēties nevienā mēģinājumā. Un apzīmē ar, jums labi zināmu simbolu, tukšo kopu. Piemēri. Nu, kaut vai par metamo kauliņu. Ja, kas mums varētu būt, piņemsim, drošs notikums par metamo kauliņu? Nu, tad drošs varētu būt uzkritīs skaitlis, kas mazāks nekā, piņemsim, 8. Ne? Piegrīdam, ka tas ir drošs notikums. Vai, piņemsim, uzkrīt pozitīvs skaitlis, arī būtu drošs notikums. Neiespējams būtu, piņemsim, uzkrīt lielāks skaitlis par 8. Ne? Tas būtu... neiespējams, jā. Labi. Bieži vien mēs izmantosim, mums būs arī piemēra turpmāk, kur mēs izmantosim divus metamos kauliņus. Ja met divus metamos kauliņus. Tad kas mums šeit varētu būt, piņemsim, nu, neiespējams varētu būt. Mums varētu būt summa uzmet viens. Ja, summa uzmet viens. Ja, tas ir neiespējams, jo mēs zinām, ka summējot summā mums minimālais, ko mēs varam sasniegt, ir divi. Ja, uz abiem uzkrīt viennieks. Tad skaidrs, ka mums summā būs divi, tātad notikums summā uzmet viens mums ir neiespējams, jo viņš nevar realizēties nevienā mēģinājumā. Ne? Ok, trešais varbūt tāds specifiskāks, to es arī te uzrakstīšu sīkāk. Iedomājamies, ka kaut kādā urnā ir 10 detaļas, kols. 7 kvalitatīvas un 3 brāķis. Un mūsu eksperiments sastāv no tā, ka izvēlu 4 detaļas. Tātad mēģinājums. Izvelk 4 detaļas. Nu, kas šeit būs drošs notikums, vai jūs varat? Un kas būs neiespējams šeit? Kas šeit būs drošs notikums un kas šeit būs neiespējams. Padomājam paši.
Kas būs notikumā, ja izvelk četras detaļas droši? Nu, piemēram, es varētu tādu notikumu teikt, ka vismaz viena detaļa būs kāda? Vismaz viena detaļa būs kvalitatīva, piekrītam. Jo sliktākais scenārijs, kas ir, ka no tām četrām, ok, es izvelku visus trīs brāķus, iespēja gan maza, no varbūtība viedokļa, par ko mēs vēlāk runāsim. Bet noteikti, ka vismaz viena būs kvalitatīva. Labi. Kas savukārt, piesim, neiespējams? Neiespējams, mēs varētu domāt otrādāk. Nu, nav iespējams, ka mēs izvelkam visas, kas būs brāķi, vai ne? Neiespējams notikums visām. Visas detaļas ir brāķis. Ir brāķis. Tas mums ir neiespējams notikums. Ok, es ceru, ka ideja skaidra. Nākamais apakšu virsrakstiņš. Vienādi, tāds pagarš, vienādi iespējami jeb ekvivalenti notikumi. Punkts. Savienojami un nesavienojami notikumi. Nesavienojami. Un elementāro notikumu. Tad tie bija tie notikumi, ko nevarēja sadalīt sīkāk. Ja? Elementāro notikumu. Tāds vārdiņš kā telpa. Elementāro notikumu telpa. Nu, vienādi iespējami jeb ekvivalenti notikumi. Tādu definīciju es baigo nemaz nedošu, bet jau runāšu ar iepriekš apskatītiem piemēriem. Tad piemērā par monētas mešanu. Ja mums tā monēta nav deformēta, tad īstenībā mums tas, vai uzkritīs cipars vai ģērbonis, ir vienādi iespējami notikumi, piekrītam. Ne? Ja pusē gadījumu uzkritīs ģērbonis, pusē gadījumu uzkritīs cipars. Cipars ģērbonis mums īstenībā ir vienādi iespējami notikumi, ja mēs runājam par monētu. Ja mēs runājam par kauliņu, tad piesim notikums, ka uzmet pāra vai nepāra skaitli ar metamo kauliņu, mums arī ir vienādi iespējami notikumi. Jo trīs, mums uz skaldnēm ir trīs pāra un trīs nepāra skaitli. Ja tas kauliņš nav ar kaut kādu nobīdītu smaguma centru, tad mums šie notikumi arī būs ekvivalenti. Tad kuriem ir vienāda iespējamība izpildīties? Tur nekāda formālu definīciju pat nedošu. Savukārt, savienojamu un nesavienojamu notikumu tur gan, jo, ja tas īsti nav, es tā domāju, saprotams, uzreiz. Tātad notikumi, atceramies, ka notikumus mēs apzīmēsim turpmāk ar lieliem burtiem A, B, C, D un tā tālāk. Tātad A, notikumi A un B, notikumus, precīzāk būtu, A un B sauc par savienojamiem apvienosim abas definīcijas vienā, iekviņās es rakstīšu nesavienojamiem attiecīgi komats ja viena
notikuma iestāšanās ja viena notikuma iestāšanās neizslēdz tas ir pie savienojumiem pie nesavienojumiem attiecīgi izslēdz izslēdz otra iestāšanos. Otra notikuma iestāšanos. Otra iestāšanos. Kā piemērs šeit, mums bija tā, tas, mums bija tas piemērs ar to urnu. Mums bija piemērs ar urnu. Mums bija piemērs ar urnu un tad mēs tur vilkām velkam ārā no tām 10 detaļām vienu, ja? Šajā gadījumā velkam vienu. Tātad no 10 detaļām paņem vienu. Nu, un tad es nodefinēšu šādus divus notikumus. A notikums es rakstīšu pēdiņās, detaļa ir derīga. Un B notikums, detaļa ir nederīga. Detaļa ir nederīga. Vai šie būs savienojami notikumi A un B, vai nesavienojami notikumi? Nu, es ceru, ka ir saprotams, ka tie mums īstenībā būs nesavienojami, vai ne? Tie būs nesavienojami, jo, nu, ja mums ir iestājies A,